lielākā lieta, kāpēc tas viss notika, un tā, ka mums ir stipri līdzīga tā situācija ar neatkarīgiem teātriem, arī joprojām ir kā ar komiksiem Latvijā. Jo viņi vienkārši nav. Kā stēns? Kā skatuves, kā neatkarīga mēdija, nu, teiksim, tas, ko Latvijā saprot ar neatkarīgo teātri, bet bieži vien, nu, teiksim, kabatām un visu pārējo, tas ir, nu, tāds aktieru, profesionāli aktieru ārpus darba attiecības ar kaut kā citu kantori, ja, kurš, teiksim, tur piedāvā arī iestiprināties pie viena un, nu, kaut ko tā, nu, fonā paskatīties. Protams, tur ir savas, teiksim, mākslinieces, augstvērtīgākas lietas, mazāk augstvērtīgas un tā. Un tā doma kaut kādā mērā tur, nu, teiksim, attīstīt kaut kādu jauniešu teātri vai kaut ko netradicionālu, tā jau virmojusies šausmīgi sen, jau kopš kultūras akadēmija pastāv tikai kaut kā nekādīgi, nu, tur pie stūras nav bijuši jaunieši nekad. un tas viss ir ļoti lielām tādām centībām savulaik arī taisīts teātrija skatuve, ja, un tur tā kā mēģināts iesaistīt jaunas cilvēks, lai kaut ko dara, bet nu, tur atkal tas ir, tā teikt, profesionāli pedagogu vadībā, ja. Tā kā mums šeit diezgan likumsakarīgi sanāca tā, ka nu, vienkārši mēs te mūsu kursā toreiz kaut kā bijām sadumbojušies un apvienojušies un sapratuši to, ka bez tā visa, ja, ka teātrim tāda pati vajadzīja kaut kādu brīvu platformu un vietu, mums bija tomēr tāda specifiska nozaļa, jo mēs bijām gatavoti tikām priekš valsts leļu teātra. Un tur beigās, nezinu, kā tur kas sanāca, tur no mums kaut kā sabijās no tā kodola, kas mēs tur bijām, ir izveidojušies kopā kaut kādi 8-9 cilvēki, un no mums tā arī nevienam tur to darbības nepiedāvāja teātri. Un tur kaut kāda māņa, kas tur tas, lai tur paliek viņiem, kas tur kā un kāpēc notika, un tā. Un notika, pateicoties tam, visam notika unka, un sākotnēji tas notika kā viens projekts priekš festivāla Hovo Novus, arī ar vienu izrādīju, kuras fragmentiņas es parādīšu, ļoti slavenu izrādi. Un kaut galā dienas balva kultūrā tika piespasniegts, teiksim. Un tur bija, kas bija konkurenti, man šķiet bija Alvis Hermans, bija trijām izrādēm viena bija Alvis Hermans bieži, latviešu stāstiem,